Kopumā skolas Rīgā ir gatavas uzņemt skolēnus, taču saglabājušies tādi paši vai līdzīgi izaicinājumi kā pagājušajā mācību gadā. Viens no tiem ir nepabeigti remontdarbi skolu telpās. Tā ir daudzās skolās, saka galvaspilsētas domē. Remonti vēl daudz kur notiksies, jā, bet tas ir lokāli atrisināts. Skola ir, teiksim, tā sabīdījusies citos kabinetos un ar, teiksim, tā, ar gaidām par to, ka būs izremontāts telpas, ir gatavs to pieciest. Pēdējo aizdevumu skolu remontiem pašvaldība saņēma 20. augustā, pirms 9 dienām. Vēla aizdevumu saņemšana ir viens no iemesliem, kāpēc darbi iestiepušies mācību gadā. Pašvaldība panākusi izmaiņas, lai turpmāk izvairītos no līdzīgām situācijām. Lai šos te noteikumus, pēc kuriem mēs varam aizņemties, lai šie noteikumi būtu tādi, ka tie nemainās 3 gadus. Tie tādi ir pieņemti uz 3 gadiem šogad, jo tad mēs varam rēķināties ar tiem kritērijiem, noteikumiem, uz kā pamata mēs vispār varam pretendēt, lai saņemtu šos aizdevumus. Lai visu izglītības infrastruktūru saglabātu labā stāvoklī, ik gadu pašvaldībai būtu nepieciešams 3 reizes lielāks finansējums. Šogad skolu un pirmskolu labiekārtošanai veltīti vairāk nekā 32 miljoni eiro. Tāpat aktuāls saglabājies jautājums par pāreju uz mācībām tikai latviešu valodā. Domē uzsver, ka ar to klājas labāk nekā pagājušajā gadā, bet joprojām nevar teikt, ka to risināt ir viegli. Viena no šo izmaiņu sekām ir skolotāju deficīts. Mums ir jārūpēs par to, ka arī skolotāji paaugstina savu kvalifikāciju tādā līmenī, lai ne tikai runātu, bet arī mācītu latviešu valodā. Jaunajam mācību gadam sagatavojusies arī pašvaldības policija. No rītdienas policija sāks aktīvu patrulēšanu vietās, kur novērota jauniešu pulcēšanās, piemēram, skolu teritorijas, parki, sporta laukumi. No 2. septembra likumsargi sāks pastiprināti patrulēt arī pie skolām. Mēs esam apsekojuši visu mācību iestāžu teritorijas un apkārtni. Esam konstatējuši vairākus trūkumus, mūsuprāt, trūkumus infrastruktūrai. Mēs esam informējuši par to atbildīgās amatpersonas. Cerams, ka tuvākajā laikā tas tiks labots. Vecākiem, kas savas atvases uz skolu ved ar auto, būs jārēķinās ar sastrēgumiem, jo turpināsies ielu remontdarbi. Dažviet tie nebeigsies līdz pat ziemas sezonai. Artūrs Zaļševskis, Igors Stāds, Latvijas televīzija.